Re, viss ēters ir te! Pagājušā nedēļā par 23% samazinājies ar COVID-19 stacionāto pacientu skaits Latvijas slimnīcās. Vakar tajās ārstējās 676 vīrusu skartie pacienti, no tiem 124 ar smagu slimības gaitu. Kā ar esošo situāciju galā tiek neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķi? Par to šorīt mēs jautāsim dienesta vadītāju Lienai Cipulei. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja nu tos saslimstības rādītājus mēs nu pat minējām, lai arī samazinās gan stacionēto pacientu skaits, gan arī inficēto pacientu skaits, nu šobrīd bāžas rāda jaunais, vēl tomēr līdz galam neizpētītais omikrona vīrusa paveids. Kā jūs raugāties uz pašreizējo epidemiologisko situāciju mūsu valstī? Nu, pašreizējā situācija ir tā kā stabilizējusies. Vēl aizvien tomēr pacienti katru dienu rodas jauni, un arī katru dienu mēs vēl aizvien vismaz 50-60 cilvēkus nogādājam ārstniecības iestādēs. Tas nemaz nav maz. Protams, salīdzinājumā ar iepriekšējo periodu situācija ir manām uzlabojusies, bet runājot par jauno paveidu, noteikti pašlaik katru dienu sekojam šai informācijai, kas par to tiek dota no tām valstīm, kur ir jau atklāts šis paveids. Un jā, bažas tas tomēr rāda, ņemot vērā, ka tas ir nu, daudz lipīgāks par mūsu delta paveidu. Un vienīgais, kas tagad visus tā kā, gribētos dzirdēt informāciju par to, ka viņš nav nopietnāk saslimstības ziņā un varētu pat būt ar kaut kādu mazāku ietekmi tieši uz stacionēšanu. Pasaules veselības organizācija saka, Delta joprojām ir tās lielākās rūpes un bažas, ar ko mums ir jātiek galā par omikronu. Tiešām daudz nezināmā sliktākās prognozes par situāciju Latvijā par laimi nepiepildījās. Noteikti ierobežojumi savu darīja arī tas, ka ļoti daudz cilvēku steidza vakcinēties ļoti īsā laika periodā. Bet kā jūs teiktu, kas šobrīd ir tas svarīgākais, lai tad tiešām nu, to kārtējo reizi nenonāktu uz robežu, ka mums jārunā par sliktiem scenārijiem? Nu, pirmkārt, ļoti svarīgi turpināt vakcinēšanos, kas attiecas uz riska grupām. Pirmreizējā vakcinācija, par ko iepriekšējā nedēļā bija nepārāk labas ziņas, ka tā tomēr ir sabremzējusies, tātad šis process noteikti jāturpina. Tāpat ir atbalstāms tas, ka tiek veikti šie busteri, un arī tas radīs savu ietekmi. Bet neskatoties ne uz ko, vēl aizvien, teiksim tā, sociālo kontaktu ierobežošana, fizisko kontaktu ierobežošana, ir tas, ko vajadzētu turpināt darīt un vairāk uzturēties savos burbuļos un ievērot visas tās rekomendācijas, kas tiek sniegtas pat, ja tiek mīkstināti kopējie ierobežojumi arī vakcinētām personām, noteikti ir jāturpina ievērot šie piesardzības pasākumi katram individuāli. Jā, starp citu, šobrīd arī valstiskā līmenī tiek meklēti iemesli, piemēram, augstajai mirstībai no COVID-19. Nu, tur izskan viens no variantiem, varētu būt, piemēram, šī pirms stacionēšanas fāze. Šobrīd, kas ir tie algoritmi, pēc kuriem strādā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas, lai tad izlēmtu stacionēt pacientu vai nē? Un vai arī šajos gadījumos tomēr spēlē ir kāds cilvēcisks faktors no pašiem pacientiem, viņiem nevēlas tikt stacionēt? Nu, cik, kur tad tā robeža un kā tur ir? Kopējo situāciju noteikti būs jāanalizē visiem kopā. To darīs gan veselības ministrija, gan to darīs dienests savā pusē, gan to darīs arī stacionāri, lai šo informāciju liktu kopā un saprastu, kas bija tās varbūt vājās vietas, kur mums vajadzēja rīkoties nedaudz savādāk. Ja mēs runājam par algoritmiem, tad šie algoritmi stacionēšanai tika ieviesti uz īsu laiku, faktiski pastāvēja apmēram kopumā 5 nedēļas. Tas bija tas laiks no oktobra paša sākuma līdz novembra sākumam, kad bija vislielākā noslodze slimnīcās, un mēs vienkārši bijām spiesti pielietot šādus algoritmus, lai maksimāli samazinātu slodzes uz uzņemšanām, lai mums būtu pieejama neatliekamās medicīnas palīdzības brigādes, un lai slimnīcas spētu to pacientu uzņemšanu nodrošināt. Tiklīdz novembrī tika atvērtas šīs te papildus vietas tiešām lielā skaitā, kas pret iepriekšējo periodu pat jāsaka bija pārsteidzoši, ko slimnīcas paveica. Šie algoritmi tika atcelti un pašlaik jau trešo nedēļu mēs strādājam ierastā režīmā, maksimāli mēģinot nogādāt stacionārā visus cilvēkus, arī tos, kuriem varbūt nu, tas vajadzīgs drošības apsvērumu dēļ, vienkārši lai pārliecinātos, vai tiešām viss ir kārtībā. Bet tas nozīmē, ka šobrīd ne tikai runājot par COVID, arī par citām veselības problēmām. Nu, nav tā kā iepriekš, kad runājām, ka ja piemēram cilvēkam ir akūtas sāpes vēdrā, ļoti iespējams viņam pašam jāmeklē, vai vispār viņš kā var tikt uz slimnīcu. Viņš var saukt ātro palīdzību? Jā, droši.
paņems, aizvadīs. Vēl aizvien, protams, mēs mēģinām tās situācijas, kur mēs redzam iespēju novirzīt konsultācijām, bet pašlaik mēs esam atgriežies zināmā mērā pie iepriekšējā režīma un arī ļoti ar lielām cerībām skatāmies uz slimnīcām, ka viņas spēs pārprofilēt atkal šīs Covidam paredzētās gultas tiem pacientiem, kuri šo laiku iespējams nav guvuši nepieciešamo palīdzību un tuvākajā laikā mēs varēsim pilnīgi visus arī kroniskos pacientus stacionēt slimnīcās. Mēs jau minējām ziņās, ka tātad tiek atvieglot neliela daļa ierobežojuma, piemēram, tur pulcēšanās pie galdiņiem līdz 10 cilvēkiem. Nākamdēļ valdība lēms par to, kā tad dzīvosim pēc ārkārtējās situācijas laika 11. janvāra. Kas ir tas no mediķu puses raugoties, ko šobrīd vispār varam atļauties? Mainīt regulējumos, mazināt, mīkstināt varbūt? Nu, ļoti sarežģīts jautājums. Es jau teicu, ka lielākais laikam ir atkarīgs no mums pašiem, jo, piemēram, pašlaik arī lielā sala dēļ cilvēki vairāk meklē telpas autoostās, stacijās, veikalos, netik bieži var uzturēties svaigā gaisā, līdz ar to tie riski šajā laikā tiešām pieaug. Tas pats arī attiecās uz svētku laiku, cilvēki tomēr vēlas satikties, doties uz laukiem. Vienmēr ir stingri jāizvērtē, kāda ir kopējā situācija katrā ģimenē faktiski. Arī to, kāda situācija ir darba vietā, kur mēs strādājam. Un nevienmēr viss ir atkarīgs no tā, ko valdība ir pateikusi. Mums tiešām nesam jau divus gadus visa sabiedrība kopā mācījušies to, kā ir jāuzvedās laikā, kad šie vīrusa saslimšanas riski palielinās. Esam iemācījušies? Es ceru, jo īstenībā jāsaka, ka šis laiks, kad bija arī ierobežojumi, mēs strauji mazinājām saslimstības līkni, kas ir ļoti, ļoti labs rādītājs, kas savukārt ir tāds kompliments arī sabiedrībai. Par to, ka mēs esam kaut ko mācījušies no tā visa. Zaļais drošības režīms noteikti arī ir savu ļoti nozīmīgu lomu spēlējis tajā, lai pārlaustu šo saslimstības pīķi, bet ir situācijas, kad tādas absurdas tās veidojas. Jūs pati vakar Twitterī rakstījāt par to, ka dienesta mediķis teic palīgā uz publiskām vietām, un tur, piemēram, apsargs šiem pašai brigādai prasa uzrādīt gan Covid certifikātu, gan arī persona apliecinošu dokumentu brīdī, kad iespējams tās ir sekundes, minūtes, kas ir tik svarīgas, lai glābtu cilvēka dzīvību. Bieži tādas situācijas gadās? Šīs nav biežas, bet ir diemžēl konstatētas. Tādas ir bijušas gan vienā no izglītības iestādēm, gan arī lielveikalos. Tāpēc man bija ļoti svarīgi pateikt, ka dienestā visi mediķi, kas strādā ar šiem certifikātiem, un situācijās, kad ir izšķiršanās par to, cik ātri var nonākt pie pacienta, droši var šos certifikātus nejautāt, lai gan faktiski pēc noteikumiem tas tā laikam būtu jādara. Un arī šajos gadījumos ir bijis, ka brigādē bija jāparakstās par ierašanos un diemžēl bija aizmirsts mašīnā persona apliecinošais dokuments. Tā kā tur bija nepārāk patīkama situācija, bet es tiešām gribu apliecināt visiem, ka dienestā strādājošos var droši laist un jebkuru ugunsdzēsēju policistu vai dienesta darbinieku var droši šīs formalitātes apiet. Ziema iestājusies, varbūt kādam gaidīti, kādam negaidīti, bet, diemžēl, tādas traģiskas ziņas mēs saņemam, piemēram, ar šajām izklaidēm, kas pavisam noteikti nav pieļaujamas un kas nemaz nav izklaides ragaviņu pūšļu vilkšanas aiz automašīnām, aiz citiem transporta līdzekļiem. Trīs gadījumus, starp citu, pēdējās dienās ir notikuši viens ar traģiskām sekām. Šobrīd, kas ir varbūt tas ziemas kontekstā, ko mediķi tiešām vēlas atgādināt sabiedrībai? Nu, vispirms šī ziema tiešām atnākusi ar lieliem sniegiem, lediem un cilvēks teic baudīt ziemas priekus, tostarp arī tādus, kas faktiski ir uzskatāmi par ļoti riskantiem un bīstamiem. Vēlreiz gribētu atgādināt, ka gan nodarboties ar sporta aktivitātēm, gan arī uz Ragaviņu kalnu būtu vēlams bērniem lietot ķiveres, kas nav mūsu ieradums mūsu valstī, bet faktiski tas ir tas, kas var pasargāt ļoti nopietnu negadījumu, ja kaut kas notiekās. Tātad ļoti nopietnām sekām. Jāsaka, ka tiešām ir arī sācies šis gads traģiski ar diezgan lielu autoavāriju skaitu, kas arī dienestam ir ļoti izaicinoši. Un jāsaka, arī ir atsākusies, kā mēs sakam, ugunsgrēku sezonu. Pat tiešām gribam brīdināt visus šai laikā, būt uzmanīgiem un sekot līdzi tam, kādas aktivitātes mēs veicam un kādas drošības pasākumus mēs veicam, lai izvairītos no nopietnām traumām. Ar kādām domām un prognozēm dienests gaida Ziemassvētkus?
Pirmkārt, jāpriecājas par to, ka Ziemassvētki mums tiešām nāk ar tādu atālpas brīdi, jo tas laiks, kādu mēs piedzīvojām oktobrī un novembra sākumā, ir bijis viens no smagākajiem dienesta pastāvēšanas vēsturē, gan ļoti fiziski, gan emocionāli smags laiks, līdz to Ziemassvētkus mēs sagaidām jau ar tādām citām sajūtām, un mēs ļoti, ļoti ceram, ka omikrons izrādīsies tas pēdējais, ar ko mums būs jāsaskarās no grieķu alfabēta burtiem, vai arī mēs iemācīsimies sadzīvot vīrusu, kļūst mazāk agresīvs, un tas ir tas, ko mēs gaidām faktiski no nākamā gada, lai pēc iespējas atgrieztos mūsu tai ierastajā dzīvē, kādu mēs esam dzīvojuši pirms COVID-19. Lai piepildās noteikti. Ko vēlat mediķiem šajā laikā? Turpināt būt tikpat izturīgiem, tikpat orientētiem uz pacienta vajadzībām, tikpat stipriem, stipriem, jo šis laiks ir prasījis ļoti daudz spēka mediķiem. Ko mēs noteikti pievienojamies jūsu sacītajiem, un lai tiešām mediķiem mierīgāks šis laiks un lai skaists svētku laiks. Paldies! Paldies par sarunu! Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipula šorīt pievienojās mums uz sarunu.